izstāstī Latvijai. Sveicināt raidījumu izstāst Latvijai draugi un domu biedri. Kaut ātrāk atjaunotos miers pasaulē kopumā mūsu sajūtās un gaismu uzvarētu tumsu. Tikmēr esam sarūpējuši vērtīgus stāstus jums un jūsu tuvākajiem. Skatāmies! Šonedēļ raidījumā izstāsti Latvijai. Uzzināsim, ko sniedz ģenētiskā informācija, kas ir wellness testi, kā cilvēku šūnas var palīdzēt bērniem, kas slimo ar autismu un citām neiroloģiskām saslimšanām, kāda ir vērtīga zobu kopšanas līdzekļi un ne tikai. Šodien viesojamies SIA Genera laboratorijā, kas vairāk kā 20 gadu specializējas DNS testu veikšanā Latvijā. Noskaidrosim, ko sniedz ģenētiskā informācija. Mēs esam SIA Genera laboratorijā, tas ir kliniski diagnostiskā laboratorija ar 20 gadu pieredzi DNS un RNS testēšanā. Mēs nodarbojamies ar dažādu veidu DNS testiem, sākot no medicīniskajiem, kas ir paredzēti slimību diagnosticēšanai vai risku noteikšanai. Mūsdienās ļoti populārs grūtnieču tests ir NIT tests. Ir pieejams arī atsevišķs DNS tests gaidāmā mazuļa dzimuma noteikšanai. Mēs veicam arī bioloģiskās radniecības DNS testus, kas nepieciešami tiesu vajadzībām vai arī cilvēku personisko attiecību noskaidrošanai. Tāpat šobrīd populāri ir saucamie wellness testi, kas ir saistīti ar veselīgu uzturu, veselīgas dzīvesveidu, kur pateicoties tātad ģenētiskai informācijai par cilvēku tiek pielāgots veselīgs uzturs, fizisko aktivitāšu daudzums, intensitāte, lai tātad šis te efekts būtu lielāks. Ar uztura DNS testa palīdzību ir iespējams noskaidrot, kāds uzturs un fizisko aktivitāšu veids cilvēkam ir vispiemērotākais. Vēl mūsu laboratorijā veids infekcijas slimību izraisītāju testēšanu ērcēs, kas nozīmē, ka cilvēks var atnest izraut ērci vai no sevis vai no savu mājdzīvnieku un notestēt šo ērci, lai saprastu, vai viņa ir bijusi inficēta vai nē. Salīdzinoši jaunums Latvijā ir veterinārie DNS testi, ar kuru palīdzību tātad ir iespējams arī noteikt medicīniskām vajadzībām, slimības, piemēram, šķirnes suņiem un kaķiem, vai arī fenotipiskās īpašības, kādas ir sagaidāmas kucēniem, vai arī pirms dzīvnieku pārošanas, lai zinātu, tiksim, kāds būs sagaidāmais rezultāts. Ģenētisko testu veikšanu ir iespējams veikt gan attālināti tiem testiem, kuri nav nepieciešams noņemt asins, savukārt tiem testiem, kur ir jāņem asins, piemēram, grūtnieču testiem, kur tika testēts mazulis, tiem būs tad jāierodas laboratorijā pēc pieraksta un tiks noņemts parasts asiņu paraugs. Lielāko daļu mūsu veikto medicīnisko testu ir valsts apmaksāti, ja cilvēkam ir nosūtījums no ārsta speciālistu, kurš iegūts ir valsts apmaksātā konsultācijā. Veicot DNS testēšanu attālināti paraugu noņemšanas komplektu, jūs saņemsiet savā pasta kastītē. Bieži vien bioloģiskās radniecības noteikšanai cilvēki izmanto arī citus paraugus, kā piemēram požnenes, izsmēķus un jebkādus citus priekšmetus, uz kuriem kāds cilvēks ir atstājis savus bioloģiskās pēdas. Izmantojiet visas DNS testēšanas iespējas ģenētiskajā laboratorijā Genera. Rūpējieties par savu kaulu, skrimšļu, locīto veselību saulēcīgi un jūtieties ilgāk jauni. Diasforte kolagēna ir unikāls pēc sastāva. Tas satur 1., 2., 3. Tipa kolagēna peptīdus un dabisko 2. Tipa kolagēnu, kā arī vitamīnus C, E, hialuronskābe, fermentu bromelīnu, kas veicina kolagēnu uzsūkšanos, un leicīnu, kas stimulē muskuļu atjaunošanos un spēku. Visu, kas ir nepieciešams kaulu, locīto skrimšļu veselībai. Diasforte kolagēna nodrošina organismu ar lielu devu kolagēna peptīdu, vairāk nekā 10 grami vienā paciņā. Piemērots cilvēkiem ar locītavu problēmām, sportistiem un cilvēkiem ar paaugstinātu locītavu slodzi, vecāka gadagājuma cilvēkiem, pacientiem ar osteoartrītu un osteoporozi. Tas reizē arī uzlabo ādas, matu un nagu stāvokli. Diasforte kolagēna pulveris ir ūdenī šķīstošs dzēriens un pieejams ar granātābolu vai greifrūta garšu. Vienīgais Latvijā ar 4 kolagēna tipu kombināciju.
Šodien runāsim ar Cilmišonu bankas pārstāvi Inesu Baumani un bērnu neirologu Miku Dīriku un uzzināsim, kā cilmišūnas var palīdzēt bērniem, kuri slimo ar autismu un citām neiroloģiskām saslimšanām. Cerebrāla trieka ir neiroloģiska saslimšana, kas ir neatgrieznes galvas smadzeņu bojājums, kas visbiežāk rodas vai no bērniem agrīni piedzimstot, vai arī dzimšanas laikā noritot kādai dzemdību traumai. Un tā rezultātā galvas smadzenes var tikt neapgādātas ar pietiekamu skābekļa daudzumu un nervu šūnas var tikt bojātas. Ja? Un tāpēc bieži vien mūža garumā viņiem ir nepieciešama rehabilitācija, kas ietver fizioterapiju, ergoterapiju un dažādas citas vēl intervences. Ja? Un, protams, ir pēdējā laikā, faktiski pēdējo 10, varbūt 20 gadu laikā, ir uzskats par to, ka varbūt arī ar cilmšūnām varētu samazināt šo galvas smadzeņu bojājumu. Ja? Tam, protams, nākotnē varētu būt potenciāls, un es domāju, ka pie tā arī pasaules zinātnieki un medicīnas eksperti strādā. Un es domāju, ka šobrīd tādu plašu pētījumu, kur teikt jā, nav. Mums nav skaidri zināms, kādam pacientam varētu palīdzēt. Tātad, cik vecam pacientam būtu jābūt, kādam būtu šim galvas smadzeņu bojājumam bijis jābūt. Un ir ļoti daudz neskaidri jautājumi, lai mēs varētu tagad sacīt, ka daram to un tas būs labāk. It sevišķi bērnu medicīna ir jābūt ļoti piesardzīgiem. Pilnīgi skaidri par to, ka šobrīd varētu palīdzēt, man datu nav. Ja? Ir daži pētījumi, kuri šobrīd norit, bet arī viņas var atrast tīmeklī, kuri norāda, ka varētu būt efekts, bet tas ir agrīnās stundās pēc piedzimšanas, agrīni. Ja? Vai tas būtu vēlīni, grūti man sacīt, tādu datu man nav. Cilmšūnas ir kā tāds cilvēka pirmsākums. Un kāpēc mēs par viņām runājam? Tāpēc, ka cilmšūna ir tas, no kā mēs varam kaut ko atjaunot, kaut ko no jauna izaudzēt. Sievietei, laižot pasaulē bērniņi, ir iespējams to materiālu, tās palikušās asinis, to no placentas, to palikušo nabassaites gabaliņu saglabāt, no kura izdalīt cilmšūnas. Jaunas šūnas, no kā nākotnē tad veidot to remontu komplektu. Gan tā placenta, gan tā nabassaita aiziet pēc tam medicīniskajos atkritumos. Un mums ir izvēle, vai to vērtīgo šūnu materiālu saglabāt, vai ļaut, lai tas viss tiek izmests atkritumos. Cilmšūnu banka ir banka ar nolūku, lai šo savākto materiālu, šo bioloģisku vērtīgo materiālu varētu sagatavot glabāšanai ilgstoši un arī glabāt ilgstoši. Cik ilgi? 15, 20, 25 gadus. Pēc būtības visu bērna, jaunpiedzimušā bērna dzīves gājumu. Agrāk mēs runājām par 20 gadiem, par 18. Tagad atbilde uz jautājumu, cik ilgi var saglabāt, tā atbilde ir neierobežoti. Visam dzīves gājumam notrīkst dažādos vecumos pie dažādām saslimšanām. Es varu palipoties, ka mums pašlaik divi bērniņi saņem ārstēšanu. Viena ir meitenīte ar bērnu cerebrālo trieku. Ir mums puisītis ar autismu un viņi arī ārstējas Ļubļinas klīnikā, viņi saņem terapiju, vērtie var saņēmus 5 transplantācijas, rojām ir tikai divas. No dārtas gadījumā ir 4 gadiņa dārtai. Visu šo laiku ir strādāts. Tagad pēc šiem transplantācijām šogad dārta piecēlās kājās. Jūs varat iedomāties mammai, kāds tas ir pārdzīvojums, kādas tās skudriņas izskrien cauri, kad viņa redz, ka dārtiņa piecēlusies kājās. Mērķis ir atvieglot viņu dzīvi, panākt to, ka viņi arī bez tās mammas spēj pārvietoties, sadzīvē iekļauties, paprasīt, paņemt, izdarīt paši, jo tā mamma jau visu mūžu nebūs blakus.
Laba veselība ir svarīgākā vērtība un pamatu pamats šai pasaulē, tāpēc palīdzēsim bērniem būt veseliem un laimīgiem. Vairāk par cilmu šūnām varat uzzināt, ieskatoties mājaslapā www.nabassaite.lv. Gandrīz ik viena sieviete dzīves laikā ir saskārusies ar nepatīkamām un dzīves kvalitāti ietekmējušām saslimšanām. Kā aizsargāt zarnu mikrofloru, mazināt vaginālo un citu urogenitālo infekciju risku, vaicāsim ārstei, endokrinoloģijai, ginekoloģijai, Inetei Vasaraudzei. Maksas mikrofloras izmaiņas īstenībā ir viena no biežākajām ginekoloģiskajām saslimšanām, un apmēram katra otrā sieviete pie ārsta griežas ar sūdzībām par izdalījumiem. Maksas mikrofloras galvenā sastāvdaļa ir laktobaktērijas. Un laktobaktērijas ir tās, kas nodrošina pareizi vidus reakciju vai pH makstī, kas rada skābekļa vidi makstī, kas neļauj attīstīties nepareizajām vai anaerobajām baktērijām. Un kas ir tās, kuras būs arī cīnītājas ar pārējām baktērijām, ja viņas tur uzradīsies. Maksas mikroflora ir ļoti nestabila lieta. Viņa pirmkārt mainās menstruālā cikla laikā, ir atšķirīga maksas mikroflora pēc menstruācijām un ir atšķirīga maksas mikroflora pirms menstruācijām. Vienmēr konsultējieties ar savu ginekologu, jo jums viņš ieteiks vislabāko padomu, kāds vien ir pieejams. Mums var palīdzēt ekocilina maksas kapsulas, kuras sastāvā ir patentētas un dzīves pienskābās baktērijas. Tāpēc tās jāuzglabā leduskapī. Ekocilina satur pienskābo baktēriju cēlumus, kas kā pierādīts ir īpaši piemēroti sievietei. Turklāt kapsulā esošā eļļa mīkstina maksas gliotādu, kas samazina maksas sausumu. Savukārt ekocilina oral iekšķīgi lietojamās ekocilina kapsulas satur vairāk kā 5 miljardus pienskābo baktēriju cēlumu maisījumu, kas labvēlīgi ietekmē ne tikai maksas, bet arī kuņģa, zarnu, trakta mikrofloru. Noder gan tās atjaunošanai, gan profilaksei. Ekocilina maksas kapsulām ir ātrāka, taču īsāka iedarbība, un tās ir jāizvēlas akūtā gadījumā. Ekocilina oral darbojas lēnāk un ilgstošāk līdz pat 70 dienaktīm, tāpēc abas ekocilina formas var arī kombinēt, lai panāktu noturīgāku efektu. Katra sieviete var izvēlēties sev ērtāk lietojamo ekocilinu. Itālijā ražots, Latvijā ar ekocilinu ir uzaugusi gandrīz vesela sieviešu paaudze. Kā izvēlēties piemērotāko zobu pastu un kādi ir būtiskākie zobu bojājumi smaganu slimību iemesli? Uzzināsim uzklausot Latvijas higienistu asociācijas prezidenti Kristīni Belovu. Labdien, mani sauc Kristīna Belova, šodien mēs atrodamies klīnikā Dental Medical Rīgā. Es gribēju padalīties ar kādu problēmu, kas ir samilzusi zobārstniecības nozarē, kas, manuprāt, mazliet ir pasliktinājusies arī ar kopējo situāciju pasaulē, un tās ir asiņojošas smaganas. Pacienti ļoti bieži ierodoties uz vizīti sūdzās par asiņojošām, jūtīgām, sapīgām smaganām, un bieži vien viņi paši to neuztur pietiekami nopietni. Bieži vien viņi saka, ka tas ir viņiem jau no bērnības vai no pusaudžu gadiem un uztver to kā kaut kādu savu organisma īpatnību. Taču patiesībā asiņojošas smagenes vienmēr nozīmē, kad viņas ir iekaisušas, un ja viņas ir iekaisušas, tās ir jāārstē. Tad iekaisuma iemesls ir zobakmens un mīkstais aplikums, kas ilgstošu laiku periodu krājās uz smaganām pie zobiem. Kā rezultātā tas sākotnēji rada smagana iekaisuma, kas medicīniski saucās gingivīts. Laika gaitā neārstēt šīs smagana iekaisums, jeb gingivīts, vēlāk var pārtapt nopietnākā saslimšanā periodontīts, kas aiz sevis nes arī kaulu zudumu, un kauls, kā zināms, ir zobu atbalsts, tad mēs zaudējam zobu atbalstu, līdz ar to zobi var kļūt kustīgi un laika gaitā tos ir iespējams arī zaudēt. Ja jūs pamanat asiņojošu smaganu, tad neuztverat to kā nenopietnu zīmi. Tas nozīmē to, ka jums ir jāsteidzās pie zobu higieniste un jāveic kvalitatīva, pilnvērtīga mūsu zobu higiena. Higienas laikā zobu higienists noņem zobakmeni mīksto aplikumu, nopulēs zobus un tas ļaus smaganai atvesiloties. Kā viena no profesionālajām produktu līnijām, ko mēs iesakām mūsu klīnikā, kā arī izmantojam viņus profesionāli, ir Elgidium produkti, kam ir ļoti plašs sortiments.
sortiments, kas paredz gan produktus profesionālajai lietošanai, gan arī mājas apstākļos. Ja runa iet tieši par iekaisušām smagenām, tad no Elgīdi un plašā sortimenta es varētu izcelt īpaši divus produktus. Pirmais no tiem būtu Elgīdi un Mantiplak zobu pasta, kas palīdz kontrolēt aplikumu daudzumu uz zobiem. Un otrais, plašo Elgīdi un produktu sortimentu papildina jaunā zobu pasta Elgīdi un Perioblokkēra, kas ir ideāli piemērota gan, lai kontrolētu mīkstā aplikuma daudzumu, kā arī novērstu iekaisuma pazīmes. Un noslēgumā es vēlos atgādināt, ka jebkuras slimības profilaks pamatā ir ikdienas kvalitatīva higiēna, kas ietver sevī nevien kvalitatīvu tīrīšanas tehniku un diegošanu, bet arī atbilstošu ikdienas kopšanas līdzekļu izvēli. Arī šodien atgādinām par D vitamīna nepieciešamību mūsu ikdienā un atzīmējam par to, ka eksistē nedēļas deva. Bet ko nu es? Labāk uzklausīsim ekspertes farmaceites Zanas Melbergas viedokli. Svarīgi saprast to lietošanas mērķi. Jā, tas ir pirmkārt jau. Ir cilvēki, kuriem ir normai atbilstoši D vitamīna līmenis. Tas būtu, ja mēs skatāmies savā analīžu lapā, tad tie ir aptuveni 50 nanogramu mililitrā. Jā, tātad cipars 50 mums ir optimāls D vitamīna līmenis. Latvijā aptuveni 10% cilvēku ir ar šādu ideālu D vitamīna līmeni. Lielākā daļa cilvēku ir ar samazinātu D vitamīna līmeni. Un, protams, ir cilvēki, kuriem tad ir kritiski zemes, jā, nu tiem tiešām būtu ļoti lielās devās kādu laiku jāuzņem, un pēc tam jau ārsts var šo te devu samazināt. Bet atceramies, ka D vitamīns nekad nebūs tā, ka jūs vienreiz padzēsiet kursu, jā, un jums pietiks visam mūžam, jā. D vitamīns principā ir viens no vitamīniem, kurš ir jālieto cilvēkam papildus visu cauru gadu. Kādreiz cilvēki prasa, vai ir iespējams mājas apstākļos, vai kādām ekspres tādām analīzēm noteikt D vitamīna līmeni, jā, tad, nu, ne, Latvijā mēs nosakam laboratorijās, un vislabāk un ērtāk, kad nākošajā vizītē dosieties pie savu ģimenes ārstu, šo jautājumu pārunājat, un varbūt jums ir arī pienācis laiks taisīt regulārās analīzes, un tad vēl pajautājat, lai dakteris jums pieliek klāt arī šo analīzi, kura noteiks D vitamīna līmeni konkrēti tieši jums. Mēs runājam par tādu D vitamīnu dozēšanu, ja? Tad ir jāatcerās, ka ja mēs dozējam pilienus, tad tie ir noteikts pilienu skaits katru dienu un vislabāk noteiktā laikā. Ja mēs runājam par tādu ērtumu, tad es noteikti esmu par preparātu lietošanu, kuru mēs lietojam reizi nedēļā vai reizi mēnesī. Es pati arī kā farmaceita vienmēr aicinu uzticēties un izmantot tās zināšanas, kuras farmaceitiem ir. Un mēs esam vienīgie veselības aprūpes speciālisti, kuri Latvijā konsultē bez maksas. Farmaceits jums var palīdzēt izskaidrot gan to, ko ārsts ir uzrakstījis receptē, atšifrēt, cik tad ikdienā jums daudz vai nedēļā jums daudz ir jālieto. Ja? Tā kā vienmēr, tad, kad nākat uz aptieku un īpaši tieši izvēlēties D vitamīna preparātus, ja? Uzdodat visus sevi interesējošos jautājumus. Mēs vienmēr varam pakonsultēt un arī par devu lietošanas regularitāti. Ja? Šie ir visi jautājumi, kurus jūs ļoti ērti varat arī aptiekā pārunāt. Aptieka ir īstā vieta, kur visu šīs šaubas arī izrunāt, pārunāt vēlreiz, ja jūs tiešām zināt, kā tad tie medikamenti ir jālieto. Kā dabīgā veidā stiprināt imunsistēmu, kā uzlabot miega kvalitāti, kā sadziedināt rētas un kas ir Zoe produkti? Tūliņu uzzināsim. Kas ir Zoe produkts? Zoe tulkojumā nozīmē dzīvība. Tā ir veselība, laba pašsajūta, atjaunošanās, bet ja konkrēti, tad šis ir derīgo, dzīvo, aktīvo baktēriju koncentrāts, kuras ir ēdiena ieraugs. Vienkārši izsakoties koncentrēts ieraugs. Tas maina cilvēka mikroflora, bet pareiza mikroflora garantē veselību, ilgus dzīves gadus un lielisku pašsajūtu. Tas ir Zoe. Vai šis produkts ir piemērots visiem vecumposmiem? Ne tikai visām vecuma grupām, sakot no zīdaiņa, pat mātes piens ir pirmais probiotiskais ēdiens,
tātad ēdiens ar vērtīgām baktērijām. Zoe piemērots gan vīriešiem, gan sievietēm, gan drīz visiem dzīvniekiem. Kādas ir cilvēku veselības problēmas? Parasti saka slikta imunitāte. Patiesībā problēmas ar veselību ir tad, kad zarnu traktā sākas pūšanas procesi. Sēnīte, pelējums, rauks. Pelējuma indikācija ir balta mēle, reizēm slikta smaka no mutes. Ņemam ūdens vai sulas glāzi, pievienojam vienu teikaroti. Pirms ēšanas izdzeram pusi un ēšanas beigās otru pusīti. Tādā veidā notiek sēnītes iznīcināšana. Pārtika kļūst par probiotisku. Baktērijas vairojoties iznīcina to pelējumu, kas izraisa organismā slimības. Tās novāc slimību izcelšanās iemeslu. Kad nav slimības iemesla, cilvēks neslimo. Lūk, mēs varam ēst putru, varam termiski apstrādāt uz zupu, bet ar šo piedevu organisms uz šo ēdienu reaģēs kā uz skābētiem kāpostiem. Garšas mums ir visdažādākās, bet organisms visu uztver kā veselīgu, vērtīgu ēdienu. Viena lieta ir veselība, bet tāds ēdiens kļūst daudz gardāks. Cilvēks ne tikai vienkārši ēd, bet izbauda garšu. Krējuma vietā salātos ļoti gardi. Šo produktu var smērēt arī uz ādas, jo tas palīdz dziedināt un reģenerēt ādu, vai tā ir taisnība? Jā, izrādās, ka vērtīgām baktērijām piemīt kolosāls reģenerējošs efekts. Mēģinājām pielietot pirtī, egzēma izzuda no vienas pielietošanas. Pat nagu sēnītes gadījumā nagi attaug dažu mēnešu laikā. Slimībām galvenokārt ir sēnīšu izcelsme. Par cik tās ir baktērijas, tās ir mums nepieciešamo vitamīnu avots, plus olbaltumu vielu. Avots. Tāpēc, lietojot augu uzturu kopā ar Zoe, mēs pirmkārt to padaram par pilnvērtīgu, tātad ar visām neaizvietojamām aminoskābēm, ar visiem nepieciešamajiem vitamīniem, kur parastā auga uzturā nav. Te ir viss. Vienā gramā Zoe ir no 1000 līdz 40 000 reizēm vairāk baktēriju nekā ir jogurtā vai kefīrā. Vienā teikarotē ir tikpat, cik vienā skābētu kāpostu spainī. Interesanti tas, ka šīs baktērijas vairojas augu izcelsmes pārtikā. Tāpēc, ja es izdzeršu pusi no Zoe, es uzņemšu tikpat daudz, cik pievienojot vienu teikaroti putrai, kuru es apēdīšu. Ēdienas mūsu vēderā uzkavējas no 1 līdz 3 diennaktīm. Baktērijas šajā laikā savairosies, pārstrādās putru, dos mums daudz uzturvielu. Rezultātā es iegūšu tādu pašu baktēriju skaitu. Tāpēc nav svarīgi šo te dzert daudz, bet galvenais – pievienot pārtikai. Tās pašas savairosies un ar to mums pietiks. Pret to jāizturas tāpat kā pret citiem skābētiem produktiem. Turēt augstumā. Un viss? Leduskapī. Jā. Un cik ilgi? Gadu. Kur Latvijā šādu produktu var iegādāties? Pirmā adrese ir Katoļu iela 19 Rīgā. Šeit tiek eksponēts viens veids, kam pamatā ir auzas, bet vēl ir griķi un rīs. Paldies sirsnīgs par jūsu rūpēm, par to, ka darināt mūsu sabiedrību veselīgāku un līdz ar to arī dzīvespriecīgāku. Spasībā pilnē. Veiciniet savas kompānijas peļņu un jaunu klientu piesaisti ar video reklāmas palīdzību TV un digitālo mediju pasaulē. Lielākajai daļai cilvēku video materiāls paliek atmiņā spilgtāk nekā teksts vai bildi par produktu vai pakalpojumu. Video reklāma ir visefektīvākais veids, kā vēlamo ziņu varat nogādāt saviem potenciālajiem klientiem ātri, efektīvi un atmiņā paliekoši. Video palīdz pieņemt lēmumu par preces pakalpojumu iegādi. Ja būvējat vai remontējat, padomus meklējiet abc.lv. Savukārt, ja nepieciešam ieteikumu medicīnas jomā, tos atradīsiet portālā medicin.lv. Izstāsti Latvijā! Raidījums ir izskanējis, bet pavasaris turpinās, lai mums visiem saticīgs, atbalstošs un uzmundrinošs katrs mirklis. Tiekamies jau pēc nedēļas, bet tikmēr sekojiet mūsu Facebook lapai, piedalieties konkursos un dalieties ar saviem stāstiem. Uz tikšanos!